Ko dod Nordeā ģimeņu programma? Ļoti daudz. Savā bankā jums droši vien ir tikai kartes numurs. Garā rindā. Bet, ja jūs ar savu otro pusīti kopā pieteiksieties Nordeā ģimeņu programmai, visticamāk jau uzreiz būsiet sudraba vai pat zelta klienti ar daudz labākiem nosacījumiem. Ja zelta, pat ar savu personīgo finanšu konsultantu. Iespējams, tā būšu es, Gita Bergmane. Jums pienākas vairāk, kā ģimenei vēl vairāk. Nordeā ģimeņu programma. Nordeā ģimenes LV.